Talsinieka Aivara Plendišķa mājā skan džess. Viņš gan atzīst, ka alum labāk piestāvot blūs. Viņa pagrabstāvā ir divas telpas pilnas ar iespaidīgiem aluskausiem, taču šajos jāņos, tāpat kā ikdienā, viņš izmanto savu iecienītāko kausu ar vāciņu. Tādi redzami vairākiem kausiem viņa kolekcijā un izrādās iemesls ir gluži praktisks, lai klāt netiek nišļi. Taču mīļākais kauss kolekcionāram vienmēr esot pēdējais iegūtais. Un tad iegūst atkal nākošo un tas atkal liekas. Un tad ik pēc laika nonāk lejā tāpār. Rokas pavirpina, reku, šitas pēdējais ir. Nu, man tas patīk, tāpēc es šat tad nonāk lejā. Nu, es dabūšu citu kādu, tad droši vien cits kāds patiks. Studiju laikā Aivars Plendišķis sāka kolekcionēt alus etiķetes. Taču tad, kad jau tās bijušas vairāk nekā 3000, skapjos vairs nav bijusi vieta. Viņš nolēmis mest mieru, taču ne uz ilgu. Vienreiz aizbraucu uz Prāgu, pie Šveika iegāju iekšā. Un nopiek divus kausus, nu tās pa piemiņu. Atbraucu mājās, es domāju, man garāža divi ir. Mājās ir divi, seši, vai ir sākums ir, nu tad aizgāju. Es domāju, ka jūs nevienā brīdī neiedomājāties, ka jums kādreiz būtu divas izstabas. Nē, vaidien, nē. Šobrīd Aivara kolekcijā ir jau aptuveni 1500 kausa, un vietas paliek arvien mazāk. Viņš gan saka, ka nu vairāk vāc izlases veidā tos interesantākos eksemplārus. Aivaram ļoti patīkot keramikas kausi, taču sirdi silda arī tie eksemplāri, kas ražoti ierobežotā daudzumā. Visa pasaule, tas ir starp miljārdiem, cik tikai tik ir. Un viens man ir. Vēl kaifs man ir, kad pateica, ka Barcelonā es pirku to krūzi lielāko, teica, ka tāda rūpnis vairs neeksistē. Neražo vairāk tāds. Nu, man tas ir vecmājies. Nu kā nedzēt, ka šitā nodziedē. Daži kausi kolekcijā izskatās kā mākslas darbi no ārpuses, bet dažiem mākslas lēpjas kausa divenā, ko ieraudzīt varot vien tad, kad tas iztukšots. Tie arī dažādi materiāli, sākot no akmenī kaltiem, kur pat tiešām vajadzīgs spēks, lai to paceltu, līdz koka un čugunam. Nu, es laicīgi izslāps būtu man, es necēlu, lai no šitā dzērtu no čuguna. No čuguna krūzes. Bet, nu, krūze ir. Te jau zinātāji teica, ka padomu laika pa tādu varbūt tas varēja tikt pie lāčiem. SS aizsaga. Sudrabs ar bulmaņa zīmoks. Kā tas izpaglāpies, ir tik labs saglabājies, te zini. Bet, nu, tāds ir. Ielēju. Pirms dodamies prom, alus kausa kolekcionārs nolemj mūs iztestēt, kā iztukšot kausu, kurā ir caurumiņi. Testā mums iet grūti, jo alus tiek visur, tikai ne mutē. Sals būs ārā. Tā arī neatminam triku, ka kausa osā slēpjas caurumiņš, kas jāspiež ar pirkstu, un tad tas patiesībā jāsūc no viena kausa malā esošajiem caurumiem. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, TV9, Pakalni. Pirmā.